Un turpina tur viņa kaut kas atkal ir ierakstīšana norakās. Lūk šeit pirmais gols. Ultimate Team NHL 17 spēlē. Cīņa par 9. divīzijas titulu. Aiziet. Nolādēts. Okay. Kronvalls aizsardzībā. Tā šis tāda metiena krīt iekšā. Turam. Nedodam. Un kas tas starp trījiem spēlētājiem vienkārši ripa izslīd cauri. Bums ļoti cieši spēlēm aizsardzībā. Neļaujam ieiet. Rdulovs. Labi. Kāj, kāpēc viņš nepareizā pozīcijā nostājās? Labi. Labi, bloķēts metiens. Labi. Uj. Nu jau. Nu, what the fuck? Ok, Kugliano. Brasārts. Fuck, flērīs viņam. Nu, šitā mēs varam. Jāgris, what the fuck, viņam flērīs vārtos. Kaut kāds plekanēts, kas pa plekanēts? Jāgris, what Lučič, what the fuck, kas pa spēlētāji? Kur viņi pie vēlā dabūjuši? Čo spēlētājs, kāpēc? Ja es kādreiz Ovečkinu, Malkinu dabūju, to es nezinu. Sūt neuzvarams. Un kļūdās. Divas plūkā plērīs tā vārdas pie vēl. Lūdzu skrīnes čot vienalga. Visi jau rīps nekur nelido vienkārši, viņš tā kā, nezinu, robots. Flēriminātors, reāli. Kur ir Eriksons? Nav, Flērijs arī pozīcijā, viņš tā kā gaidīja reāli. Opa, čārā. Salust, čārā, vatā. Nē, Bojčikam salust. Bojčiks, nē. Čājasardzībā spēlēs tik un tā. Šveiders. Nācās viņam izstiepties. Ir Bojčikam divi bloķēti metieni, ļoti labi. Šitie hokejā esmu apmierināts. Pāris viņam tas Bojčiks tiek. Tas gan neapmierināts arī nesmu. Ova! Un Lučits atsakļu. Fuck! Plekanets, kas tāds ir? Tā leģenda man tā liekas, ne? Vai arī? Blē, es nezinu. Vai arī ne, pāris tas kāds spēlētājs, bet... Plekanets, kāpēc man liekas, baigi labais spēlētājs. Great job, great speed, no icing. Krīt. And the loose puck regathered by Plekanets. Jāgris Plekanets. Jā, viņš vienām maiņā ar Jāgru. Nu, nospēlē perfekti aizsardzība. Šai komandai pretinieki Stones. Great stick save. Lab. The first frame is done. Now they get a rest. It's a 1-0 game. Okay, pirmais periods šādi beidzies 1-0. Okay. Sākam otro. Kādri iemetienā. Granlund. Ova. Lab. Offsets. Offside is called. Somebody got over anxious there. And they've won the neutral zone faceoff. Love greens. Gets in and he'll look over his options. Shot not through. Luka Flērijs. Directing that one to Granlund. Tied by the defense. Puck loose. Vēlē. Back near the blue line to green.
work by Brody. Slides it to the point to Green. Turned right away with a poke check by Winning. But makes that play deep. Puck is thrown to Winning. Wonderful wrist shot. Schweders, guy. Point to point pass from the left wing. Tape to tape to save. Nutač. No, no Flurries, no. Ne, pazaudē arī. Paspēsim, paspēsim. Ok, iem tiens pretnieku zonā. Ui, nokavē, fuck. Russians pret Russianiem spēlē. Gets in, looks over his options here. Eriksson's got to try to simplify his game there. Just too much stick handling. What a strong wrist shot. Terrific glove save, but it's loose. O, kas tas ir? Bojčiks apratā pripu. Viņš pazaudē, viņš iegūst. Looking from the blue line. Let's it go. Terrific glove save. Ora čekam. Nē. Scooped up by Eriksson. No. Pitching it to Henrik Sedin. Moved along and in. Shot on. Fuck. Oh, that was close. Flurries. Oj, oj, oj. Steidzās pretnieks. Nu, un atkal. Ej, nost. Lūk šādi. Grūti pārspēt Flurries. Jā, un pizētu. Un es vajadzēju pa pauru sēdot viņam vienuši par šito gājienu. Ok, nopauzē pretnieks. Es gribēju esi žaidrīt, bet viņš man nomēs arī tik spēli. Alā, nomēs iemetiem. Labi, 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 tos čaburs iebotē. Jāigūst, jāigūst, gribē. Aiziet. Ir 2 minūtes powerplays. Eichels. And the call is tripping. The Western All-Star has got another opportunity. Outstanding save. And he freezes for the whistle. Well, there are good penalties and bad penalties. That's a bad one. Another opportunity on the power play. You got it, Eddie. Let's see. The power play is just about to begin. Hope checked away. Oh, shit. Right near the line. Break away. Love, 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 love. Nee. Neizdodas, Eddie. Neizdodas. Right along the blue line. Un. Sasodīts. Šis galvi garām. Ova. Bums. Oh, you miss an opportunity like that. You better not be in a hurry to get back to that bench. Trying to go to Jurko. Jurko. Brought ahead towards center. Passing one off now to Strawman. Rushes back to full strength. They've killed off the penalty. Fucking nice offside. No, tā gribas iemest otros vārtus. They win the draw and will now set up an attack. Used the stick well, didn't he? That one by Grigorenko. Blah, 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 blah. Gets on by. Davai, nav, nu neiegūst tam ripu. Bums, hipčaks. Ar Dulovam, ar Dulovs. Brassardam, Brassards. Ārāk labi gribēja nolādēt. Ārājies ar to Brassardu arī mest iekšā. Labi, spēlēm aizsardzībā. Bums. Bļā, viņš tomēr notar ripu. Tur grūst, met pat bro bortiem, bet... Fuck. Dulovs. Nu jau, nu jau, nu jau, nu jau. Laižam pakaļ ripai. Dulovs. Skera. Jā, jāpada Skera. Ir. Un Flurries, protams, ar nulju. Stašnīs, viņam paši stašnīs ir. Ej, nost. Kādu laiku spēlē arī Avalanche'os. Fuck. Nu jau, iespēja. Labi, labi, otrs periods beidzās šādi, bez vārda gumba.
Abba, no komanda. Bet nekas. 1-0. Manā labā sēdīņa ciematienā. Opening face-off of the third period. Opa. Gains the blue line. Good solid defensive play there. Snapping a pass to Gronlund. Gotten quickly back. Terrific determination by Eriksson. Fuck. Looks ahead to start something. Jurko. Chara. Rushes in control of the puck and neutralizes. And this play is whistled down. It is offside. Well, that's okay. Baigi iemest otrās. Visi gaida otrās. Aiziet. Solid win at center ice. Now what? Eriksons. Chip to Henrik Sedin. Nē. Nākal. Puck grab. They've got it ready. To Eriksson. Ej, tu no šīs bija smoki. Šīs bija labi, šīs bija labi. Skatāmies atkārtojam. Wow. Pēnos. Komanda Pērkons, Henriks Sedins. Šādi. Šādi jāspēl. Piespēl. Ej, nos. Super. Have struck for another goal. They've built a two-goal lead here early in the third period. All of hockey life is timing, and theirs is terrific. Good standing poke check by McKinnis. The loose puck gathered in. Dalu. Bijis Fleri salūza. Ne jau čariem. Skatāmies vēlreiz atkārtojam. Zdeno čara čista. Bums, oba. Ek, Čāra tomēr māk. Čāra vēl ir prom māk jēmest. Ovā, Staffords. Ovā, Staffords. Abdu Čabram. Bāc. Wonderful work in close and a brilliant save. Eh. He makes himself look big. Just a chop of the puck. Oi, Chad. Nenoķer. Mēs spēlējam sirdzībā tagad. Bla. Colorado's in control of the puck in their own end and readying an attack. Laižam. Carries it up to the side. He's in on an onside play. Nē, piespēl. Nesekmīgi jāgris uz laukumā. Strahlums. Nē, 2 minūtes. No. Nē, iet gūrību. Pievēl, ok, 2 minūtes, 3-0. Izmantosim, baigi 4. Iemest, metam iekšā. 2 minūtes, ok. Interesanti spēlētājs, cik ilgi spēlēs. Kā viņš ies, es jūtu, ka es iemetīšu šos vārtus, viņš ies prom. Nē. Daļā tas flērīs. Jau paspēj, tomēr. Un flērīs, nolādēt. Un flērīs atkal. Guļ, viens līdacinā pāri, bet tā padās. No vienas sāna zota Flērijas Pērkons. Čārā, Ipčeks. Lai, Sekera, Pura, Dulos. Visiņa šī iznīsina. Kēčels. Bāc. Pass in the corner. Backhander to the net. That one blocked. To Eriksson. Moving it to Lucic. Gets in. What'll he do? Strong play. Good reach. A magnificent pad save. Aizien. Dalu.
Tiesta. What the fuck? B. Tur stabils gols. Tur ir stabils. Nu, nē. Šis skaidīsies. Tur nekas nebija. Nos, nav gol, what the fuck? Lab. Tās nekas. Vēl ir 8 minūtes. Oh, shit. Ak, Dievs. Čurko, dabūjam, nedabūjam. Fuck, vajadzēja viņu gāzt no zemā. Nu, lab. Labi, Šmeiders pieslēdz. Pums. Tālu, Voročiks arī atzīmējās šoreiz. Viss flērīs. Flērījām. Šneiders arī iedeva asistu. Ļoti labi. Kadri. And a slashing penalty is forthcoming. Pointed to Brody. Knocks it away with the stick. Goalie reaches the bench. Extra man out. Lab. Oh, vēl labāk. Power plays būs. Lab, izpāsim. Mierīgi šoreiz. Bija mierīgi. Aiziet, laižam visu augšā. Full forward check, viss nav ko tur. Antārds, Starlmans, sēdi. Kas tev, gaidi 2 minūtes, jo, aiziet. Lab. Kāžam iekšā, Flērijs, tomēr. Nē, atgūst. Nē, nebija. Neļaujam viņu dot piespēlēt, neļaujam. Fuck, kā viņš dabūja? Labi, Bojčiks ir labi šitam, šoreiz viņš ir labi. Mājas, labi, kā viņš mums dāci. Ai, labi iespēja bija, bet mēs palaid garām. Mēģinam vēlreiz. Piš pavalkam spēlētājs. Sevi. Piš pārvalkam pa daudz nākļu. Pašam nebija kur likties vajās. No, ejam iekšā zonā. Labi. Labi, nostājamies. Te, kas tas par štrunti bija? Bum, čāra. Veci, čāra par tiem. Nav nekāds. And in flight over the line. Pitching this one to Brassard. That's a good solid poke check. The Russians up the wing lock the puck. Oh, wow, got those. Directing that one to Strawman. One timer. Russians setting things up in their own end. So, Pretniks jau ir padevies. Viss. Es zied ar domu, vajag atzīmēties. Vai. 12 sekundes. Bum. Vienkārši sadrģāts pret malām. Tieši tā. Es tā arī domāju, tā arī vajadzētu būt. Piektie vārti. Flērī saurī vēc, bet... Daram tā, ņēmam ārā vārtsargo. Davai, sestos vārts vajag iekšā dabūt. Bums.
Labda vai vai, seši spēlētājs laukuma fulla teks. Aiziet, seši sekundes, varam. Da! Ok, jā, spēlētājs jau pavadēvās visam, ja tur izbeidzās vēl. Tālāk ar jums kopā bija Bulgars. Liels paldies, ka skatāties tāds. Atceramies pa konkursu, rāda draugiem. Stāsta draugiem, kurš būs 500 abonētāji, varēs vinnēt. Es izlauzēšu Xbox 1. Viens laimīgais vinnēšu šo konsoli. 500 abonētāji, jā, un daiziet divizijas titulus ir uzvarēts. Total Coins promotētu Division 8, Division titulu. Divi štukas, tam nifiga nav, ok, bums. Tālu. A-, no, skatāmies, kas tur notiek. Cik mums kopā naudiņas. Vēl bišķi jāpārtais powerplay. Maiņa, un tad vispār būs labi, tā cik mums kopā būs 5 štukas, nu ok. Notar jums kopā bija Bugas, tiksimies nākošais. Cīņa par divīziju septiņi. Atā.